Re, viss ēters ir te! Jau 5. Gadu starptautisko militāro misiju veterānu bērniem Latvijā tiek organizēta vasaras nometne Mazais Namejs. Arī šogad tā notiek pašlaik līdz 8. Jūlijām, lai dotu iespēju veterānu bērniem piepildīt laiku, aktīvi un to pavadīt. Mēs esam sazinājušies ar vienu no nometnes rīkotājiem ar nodibinājuma Valsts aizsardzības un patriotismu fonds Namejs valdes priekšsēdi, bijušo bruņoto spēku komandieru Raimondu Graubi. Labrīt! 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 Uzsarunas iesākumā gan tomēr vēlamies jums vaicāt par aizsardzības nozares lielu aktualitāti. Nu pat arī ar aizsardzības ministru runājam par šo te ieceri izveidot vispārējo valsts aizsardzības dienestu. Par principiem ministrs ir izstāstījis diezgan plaši. Jūsu vērtējums, vai šāds solis nepieciešams un šādā veidā tas arī izskatās efektīvi? Jā, es ļoti gandarīju. Gan kā pilsonis, gan tajā bijušais komandiet, ka šāds lēmums ir pieņemts, ņemot vērā to, kas notiek Ukrainā karš, un galvenais arī kādā veidā tas notiek. Tas ir jauns risinājums, jo, kā redzam, šeit piedāvāt ne tikai dienas, bet arī dažādi citādi iespējas pilsonim iesaistīties. Es varbūt vispār teiktu valsts drošībā, jo mums jāatcerās, ka mēs redzēšam, visam redzējuši kadrus no Ukrainas, kur mēs zinām, jā, varonīgie ukraiņu karavīri ir fronts līnijā, nu, bet mēs redzam, kādas vajadzības ir arī sagrautajās pilsētās, tai pašai iekšlietu sistēmai palīdzību, glābēju un tā tālāk. Un arī kadrot redzam, ka tur nav tikai uniformā stāvot cilvēki, bet arī civilā drēbēs, tas nozīmē tik piesaistīt volontieri. Un ja mēs laidzīgi šādu veidu sistēmu gatavojam kopā vēl ar apmācību augstskolās, es domāju, tas ir ļoti, ļoti kompleks, ļoti tāds, nu, es gribētu varbūt pat teikt moderns, atrast, manuprāt, labs Latvijas modelis izdarot jau secinājumus. No Ukrainas. Grāmaskungs, jātiec, gan iepriekš, gan politiķi, arī bruņoto spēku pārstāvi ir izteikušies, ka plašs dienests varētu nebūt pietiekami efektīvs. Vai jums nav bažas par to? Jūs domājat, nē, nu, protams, tā vienmēr ir diskusija. Patreiz ir prātā, ka situācija 24. Arī mainījās. Un tur es arī vairāk kārt izteikties par vairākiem aspektiem. Vairāk gan ir, tas bija saistīts ar tiem finansu līdzekļiem pieejamiem. Jo tādā gadījumā kādam jāpaņem nost, bet es saprotu un es arī nedaudz zinu, kad ir rasti risinājumi, lai šos karavīrus varat apmācīt jau pie esošām vienībām vai kā savādāk tādējādi samazinot. Un kā jau teica aizsardzības ministrs, tad tas ir vairāk gadu, tas prasīs pārējais periodu, protams, un tas nav ar pirmo dienu nespēsim ieviest pilnu apjomā šo plānu. Tā kā es domāju, tas ir. Es uzskatu, ka tas ir patiesi ļoti labs un veiksmīgs piedāvājums. Jā, nu, noteikti arī šis piedāvājums vēl tiks precizēts, un par to būs arī sarunas un diskusijas. Par šo tematu, ko pieteicam sākotnēji 5. Gadu, jau fonds Namejs sadarbībā ar biedrību Skautu gaidu centrālo organizāciju organizē šo te misiju, starptautisko militāro misiju veterānu bērnu vasaras nometni, proti Mazais Namejs. Kā jūs teikt, cik būtiski ir šādu piedāvājumu radīt, un kādas ir no iepriekšējiem gadiem arī atsauksmes bijušas, kā tā tiek novērtēta šī nometne? Jā, mums patiešām prieks kopā ar mūsu atbalstītiem skautiem un gaidām brīvprātīgajiem šo misiju, jūs tā nosaukat, tā misija, jā, to varētu uzskatīt un atkalēt atsaukšos uz Ukrainu, jo mēs labi esam šatā dzirdējuši tādas arī Krievijas teicienas, ka viņi tur savējos nepamet un tā tālāk, bet mūsu nometnes sauklus vai vispār fonda moto, ir atceries savējos, un es domāju, ka arī šī kontekstā ir ļoti svarīgi, ka mēs atceramies un sakam paldies tām ģimenēm, kuru karavīri ir piedalījušies starptautiskās misijās, jo pilnīgi noteikti viņu dalība tur ir stiprinājusi mūsu aizsardzību, un daudzām valstīm nebija nemazākā šauba par NATO nepieciešamību noteikti NATO apņemšanos šeit pildīt aizsardzības uzdevumus, jo mūsu karavīri arī ir piedalījušies starptautiskās misijās. Viņi noteikti palīdzējuši valsts drošībai. Un tas mazās lietiņas, kas, manuprāt, mūs veido par tādu pilsonisku sabiedrību, kas novērtē padarīt darbus, jo es vienmēr esmu teicis, ka militārā profesija viena no tādām īpatnējākām ar to, ka viņā piedalās visa ģimene. Skaidrs, ka piedalās ģimene. Visa ģimene. Mēs pavisam īsi vēl gribējām noskaidrot, ko tad īsti bērni dar šajā nometnē? Nu, jā, viņi piecu dienu garumā veic visdažādākos, garien nedaudz militārus pasākumus, kā piemēram šobrīd mums ap septiņiem interviju, vecākā grupa vakar pēc 15 km pārgājiem guļ bez teltīm, tad
mežā guļamaisot, tad iziet visu tās grūtības, vakarā gatavo ēdienu pie uguns, kur šodien pie mums iecos būs vairāk bruņotās spēku vienības, kā specializēta vienība un militārā policija. Mēs arī veicam tādus, nu, tādus vēsturiskās izziņas pasākumus šī pašā Gaujienā, tiks veikt arī pārgājiens pa Gaujienu, dažādi uzdevumi, meklēs, teiksim, tas kaut kāds, nu, interesants vietas, lietas ar vēsturi Gaujienu saistīts un tā tālāk. Es domāju, ka šeit varētu droši teikt, ka mēs runājam par tādu, nu, mēs jēgpilni pavadām laiku, lai bērns būtu ne tikai fiziski sev pārbaudīt, izaicināt, bet arī būtu kādas jaunas informācijas. Un arī pauzēs tas viss arī liekams kopā. Un dzīvošana savā starpā. Tas arī ļoti svarīgi, īpaši pēc pandēmijas. Jo iepriekšējo nometņu tiešām arī absolventi, jā, var teikt, arī paši piedalās skaitu un gaudu organizācijas biedri, kā vadītāju palīgi un lielie mazie namei 18+, tā kā tur arī tādu vēl zinām pauzes. Jā, mēs noteikti novēlam visiem nometnes dalībniekiem ļoti, ļoti aizraujošu laiku un ļoti vērtīgi. Paldies liels šorīt par sarunu. Paldies.